Re, viss ēters ir te! Maigi rozā, kanārī dzeltenas, liesmojuši sarkanas un tumši violetas, pildītas un ar bārkstainām maliņām. Tik dažādas tulpes šajās dienās uzziedējušas Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra dārzā Sarkandaugavā. Krāšņās tulpju dobas ir terapija tiem, kuri tur ārstē ilgstošas skumjas, bezmiegu un depresiju, kā arī iemesls turp doties ikvienam, kurš uz brīdi vēlas aizmirst kara šausmas un baudīt ziedu burvību. Stāstā Ikīnze. Tā šeit izskatījās pērn novembrī. Bija pandēmija, tika slēgti daudz veikalu. Un tieši tobrīd depo darbinieki no nepārdotajiem ziediem izveidoja milzu sirdi mediķu atbalstam un ziedoja tūkstošiem sīpolpuķu psihiatrijas pacientu priekam. Tulpes tagad zied. Visas reizē. Zied neprātīgi skaisti, jo dobēs sajauktas visas krāsas. Un rīdzinieki šurp brauc priecāties un bildēties. Tas ir Reinholds. Viņam arī patīk bildēties un patīk puķis. Redz kā. Oj. Es pat nezināju, ka tiešām tā tāda teritorija un tik skaista. Un izlēmām, ka jā, atbrauksim. No Vecmilgrāvja nebija tālu. Un atbrauc papriecāties. Izlasīja, ka depo cilvēku stādīja un redzēja arī to sižetu. Un jauki, saulaina diena, puķis zieda. Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā arī šādi cer mazināt noliegumu un bailes, ko daudziem izraisa psihiskas saslimšanas. Es ļoti priecājos, kad mūsu dārzs ir palicis skaists un saulains. Saka centra jaunā vadītāja. Viņa uzsver, ka arī Latvijā šis ir ļoti smags laiks. Tāpēc 1. Jūnijā tiks atvērta jauna neiroža nodaļa, kur sniegs psiholoģisko palīdzību medikamentus atstājot otrajā plānā. Un top jauns centrs, kur saņemt ambulatoro palīdzību. Ir palicis daudz vairāk šo te neirotisko traucējumu, trauksmes, depresijas, miega traucējumi. Tas ir saistīts gan ar pēc-Covid epizodi, gan arī Ukrainu, gan visu pārējo. Tāpēc mēs saprotam, kad ir jāveido vairāk tās iespējas un punktus, kur cilvēkiem saņemt psiholoģisko un arī psihiatrisko palīdzību. Apskatīt tulpes aicināts ik viens. Droši var doties iekšā teritorijā un izstaigāt krāšņos tulpju laukus. Arī pastaigām un smaidam ir terapeitisks efekts. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.